Es esmu mākslinieks, man sauc Klaus Loris. Protams, man nebija nekāda noteikuma vai man jāglazno kaut kāda tematika vai kas. Tas bija pilnīgi brīvi, bet noteikti ņēma vērā, teiksim, kādā krāsā sienas, kādā krāsā mēbeles ir. Mani sauc Zane Tetere Šulce. Esmu šī projekta arhitekts, līdzarhitekts un tas, kurš rūpējās par visām estētiskajām kvalitātēm. Jau sākot projektēšanu, es biju paredzējis diezgan skaidri, ka šo namu rotās skaisti kvalitatīvi mākslas darbi. Mana izvēle krita uz Klāvu Lori tā iemesla dēļ, ka, manuprāt, viņš ir ļoti saudabīgs jaunais latviešu mākslinieks un tāds, kurš izceļās kā reiz ar savu labā nozīmē nelatvisko rokrakstu. Es nekad neesmu radījis gleznu tieši tā, kā es esmu izdomājis, un man liekas, tas ir arī visforšākais, kad darba process pats rāda, kur tas viss virzās un kas beigās sanāk. Man ļoti patīk nejaušības un ļoti patīk, kad materiāls, teiksim, kaut kā tie pigmenti izplūst, un tad es tur skatos un tur ieraugu pilnīgi kaut ko jaunu un visu tās nejaušības. Bieži vien arī nosaka to rezultātu. Manuprāt, ja procesā ir grūtības, tas nozīmē, ka cilvēks iet nepareizo ceļu. Šinī gadījumā ceļš bija gluts, kas tieši kā reiz norāda uz to, ka mēs visi esam darījuši pareizi. Domāju, ka dzīvojamai telpai noteikti būtu jābūt nomierinošai un pietildošai. Tas nav mākslas uzdevums, protams, bet šajā gadījumā tas, man liekas, būtiski.